Viņš bija atbraucis no tālās Austrālijas, lai par vecā tēva māju cīnītos. Izstaigājis kancelējas pagast valdes, gaidot, kurā vietā taisnību tam dos. Tagad noguris viņš gaida autobusu, kādā putekļainā lauku piestātnē. Jaunu meiteni tur ievērotas klusu, kas uz soliņā tam blakus apsēžās, viņam mazliet pāri 40. Bet kaut kur sirdī grūst vēl nemirs klus. Viņai smaids kā sauriets jūras krastā, un šoruden būs 16 ar pus. Vārds pa vārdam raisās sarunā kā kamols, viņas tantes māsā kaut kur Floridā. Viņam nav vairs atlicis daudz tuvu radu, tikai pusprālēns, kas dzīvo Kuldīgā. Rīgā norunā pietikties kādā bārā, kur ir labi dzērieni un diskotekas bīts. Kad tie vēlāk smaidīdami staigā ārā, roku rokā viņu sagaida jau rīts. Kādā viesnicistā bār jauku skatu, tur tos likten spēlēdamies kopā vīt. Viegli nodrēb viņas meitenīgie pleci, bet rokas klāstošas, kā sieviete jau bija. Viņam mazliet pāri 40, bet kaut kur sirdī grūst vēl nemirs klus. Viņai smaids kā sauriets jūras krastā, un šoruden būs 16 ar pus. Kad viņš vēlāk domīgi sēž jau lidmašīnā, savas jūtas kā uz kārtīm izlikdams, zīlēdams tad plastiks glāzē lietā vīnā. Vai bija mīlestība tā vai maldu guns? Varbūt rīz no cimtenes nāks labas ziņas, steigšus atgriezīsies atpakaļ pie viņas. Varbūt paliks tikai skaistas atmiņas, kā no bērnu dienu pasaciņas. Viņam mazliet pāri 40, bet kaut kur sirdī grūst vēl nemirs klus. Viņai smaids kā sauriets jūras krastā, un šoruden būs 16 ar pus.